Re, viss ēters ir te! Politikā temperatūra arvien pieauga. Jāteic, gan globāli, tā kā joprojām ir augsts spriedzes līmenis saistībā ar iespējām diplomātiski novērst iespējamo Krievijas uzbrukumu Ukrainā, gan arī pie mums Latvijā. Sācies Saeimas vēlēšanu gads, un opozīcija aizvien vairāk norāda uz nekonsekvenci vai ieinteresētību dažādos varas politiķu lēmumos. Cik pārliecinoši par valsts un sabiedrības interesēm šajos apstākļos rūpējas tautas priekšstāvi, procesus pašmāja politikā un arī reģionālo globālo saspīlējumu šorīt pārunāsim ar politoloģi Rīgas Stradiņa universitātes profesori Ilgu Kreitus. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Es tiešām gribētu sākt ar to temperatūras metaforu, ko es pieminēju. Nav nekas absolūts, kā mēs zinām, arī dabā nekušanas, nevirsšanas, neiztvaikošanas procesiem tā ar vienu skalu mērāms, bet kā jūs teikt, cik karsti šobrīd ir situācija ar Ukrainu un Krievijas, jeb Krievijas un Rietumu pretstāvi, kā to varētu izpārīt? Es neesmu starptautisku attiecību speciālists. Es tagad vairāk varētu runāt kā cilvēks, kas vēro no malas un kā Latvijas pilsonis. Jā. Es gribētu teikt, ka situācija ir ļoti nepatīkama. Šī ziņā, ka kas saka, jo ilgāk kaut kas neiegūst atrisinājumu, jo vairāk tas sarežģīja situāciju un cilvēkus savā veidā tracina. No otras puses šis ilgstošais process parāda to, ka tomēr 21. Gadsimtā sabiedrība saprot, ka karš 21. Gadsimtā nav tas pats, kas karš Pirmajā pasaules karā vai Otrajā pasaules karā, ka šīs augstās tehnoloģijas tiek iekustināts, ka rezultāti ir pavisam citi, un ka tomēr cilvēki, kas pārstāv augsto politiku, es domāju, tā ir Francija, tā ir Vācija, Krievija pats pa sev no tās puses, tā ir Amerika, un manuprāt, varbūt pat Eiropa vairāk parāda šo tieksmi runāt, spriest un mēģināt sakārtot jautājumus. Un tāpēc man šķiet, ka mēs vēl esam tanī punktā, ja mēs gribam mērīt temperatūru, ka vannā ūdens vēl nav tik karsts, ka viņā nevar ieiet un pieņemt peldi, ja? Kad šobrīd šķiet, ka varētu tomēr šis risinājums beigties tā, ka nenonākam pie vārīšanās, kas noved jau pie aplaucēšanās. Bet visas puses, kā jums izskatās, tiešām apzinās to kara iespējamo nelaimi un grib to tā no visa spēka ar visu prātu un sirdsapziņu arī novērst. Redziet, gribēt, lai visi būtu vienādi savā izvērtējumā, tā jau mums Latvijā dzīve var būt pilnīgi savādāka. Es gribētu teikt tā, ka ir divas asi nostājušās puses, tā ir Amerika un Krievija pret sevi, jā, un tur varbūt arī, zinām, personību cīņa iekšējā ir, jo prezidentiem ir jānoliek savu lomu un savu vietu, un es domāju, ka Baiden kungam tā dzīve nav nemaz tik vienkārši, jo Trumpa kungs nav aizgājis, kā lai saka, pelnītā atpūtā, kad iekšējās cīņas arī pašā Amerikā notiek. Te tie ir divi spēlētāji, bet es par šo tādu normālu attieksmi priecājos par Eiropā notiekošo un par to, ka Eiropā nav šī pretstatījuma, kāds ir bieži bijis, kad veidojās tāds nesapratnes trīstūrs Vācija, Francija, Anglija, ja, kuras pašas nevar savstarpēji, bet ka šī Eiropas nostādne samērā vienota. Mums varbūt reizēm šķiet, ka vajadzētu būt krietni asāk, bet varbūt šī situācijā ir tieši tas, ka nav šī pārspīlētā, bet ļoti liela asuma. Varbūt tas ir tas iegūms, kas ir, lai šis process kļūtu mierīgāks un varētu, kā saka, nomierināties un nosēsties. Un tā sajūta par mūsu pašu politiķu lēmumiem un varbūt arī kaut kādu retoriku, kas attiecas uz Latvijas drošības tieši stiprināšanu. Cik jūsuprāt trāpīgi un izsvērti tas viss notiek? Par mūsu politiķiem runāt šobrīd ir samērā grūti, jo mums sākās tas vārīšanās process, ja mēs atkal pie temperatūrām, jo tas tojas Saeimas vēlēšanas. Un arī ārpolitikā viens otrs no politiķiem mēģina parādīt savu asprātību, tā pēdiņās liekot šo vārdu, kā sevi izcelt un parādīt. Jā, jo arī Eiropā, kā mēs zinām, Makrons vēl nav sevi izvirzījis uz prezidenta posteņa kandidāta amatu, jā, un vēro šo pozīciju. Tad mūsu politiķi tieši tāpatās vēro, kur varētu kādā veidā. Un tas, ka mūsu politiķiem šinī te sasaukumā ir ļoti tāda daļrunīga un savā veidā pretrunīga retorika, to mēs piedzīvojam katru dienu, un kurā brīdī atkal nāks kāds jauns jaunvārds latviešu valodā vai jauns formulējums pa kaut ko notiekošu. Tur mums jābūt gataviem klausīties uzmanīgi, lai atkal, kā saka, nebūtu pārsteigums mums uz līdzenas vietas, ka kaut kas tāds notiekas. Par šo gaidāmo vēlēšanu aspektu noteikti arī tad šeit arī klāt vaicājot, vai tas būtu atbalsts energo krīzē,
vai pandēmijas ierobežojuma izbeigšana, tad jūs teiktu, jebkurš lēmums ir jāvērtē tā konkrēti caur vēlēšanu prizmu, jo tas aprēķins jau tagad var austies cauri. Jebkurš tīri nē, jo tā nevajadzētu būt vispārībā un tā nedrīkstētu pieļaut, jo ir ekonomiskie jautājumi, kur nav jautājums par to, man ievēlēs vai neievēlēs un jāsaka tā, tad vai te jūs visi esat tikai vienkārši politiķi vai jūs esat valsts vīri, jo, kā mēs zinām, ko atšķirās politiķis un domā par sevi, jo, lai man saka, ko grib politikā draugu, nav politikai tikai intereses, bet valsts vīrs domā par valsti kopumā, reizēm varbūt pat saprotot, ka tas viņam var maksāt arī amatu vai posteni, ja? Un tas šobrīd ir ļoti svarīgi. Un skatoties uz to, kas notiek, mums šķiet, ka šur tur mēs varam runāt par valsts vīru domāšanu, bet, diemžēl, ļoti bieži parādās priekšā šī politiķa domāšanas tips. Tas proporcijas. Tā, valsts vīrs politiķis, nu, kā izskatā? Man šķiet, ka šobrīd sāk vilkt uz politiķiem vairāk nekā uz valsts vīriem. Jā, starp citu, ja runājām tieši arī vēlēšanu kontekstā vēl par pašām partiju reitingu izmaiņām, zināms, ka tur pie 5% barjeras šobrīd ļoti liela drūzmēšanās notiek un droši vien, ka arī tieši pirms pašām vēlēšanām tā situācija iespējams būs līdzīga, ka daudziem tā 5% barjera būs tāda, kas izšķirsies tikai tajā dienā, nu būs vai nebūs, izdosies vai neizdosies pārvarēt. Kā jūs teiktu, kā cilvēkiem ir jāgatavojas šai vēlēšanu sezonai un ko mēs katrs varam darīt, lai varbūt gudrāk aizmirstam jau tāpat tos labos un sliktos darbus. Nē, te ir tā lieta, un te es domāju, ka ļoti liels spēks ir jūsu rokās. Nevis kādu kritizēt vai noliekt vai pamācīt, bet vienkārši atgādināt, kas ir solīts, kas ir teikts un kas ir izdarīts. Un tad, kā saka, lai stāsta, kāpēc nav. Jo arī šodien pieņemsim tāds piemērs, kad mēs runājam pa viltus ziņām un izvirzam iespējamos mehānismus, kā mēs sodīsim tos pa viltu ziņu, tad kaut vai varētu apspriest jautājumu, vai partija, kas sola pirms vēlēšanām, labi zinot, ka viņa nevarēs to izpildīt, vai tā ir viltu ziņa un valsts pamatu graušana, vai tie ir vienkārši kā var nesolīt. Te man šķiet šobrīd cilvēkiem ļoti vajadzētu tam pievērst uzmanību un izvērtēt tieši šo praktisko darbību, praktiskās nostājas, jo, kā mēs redzam, nav jau vairāk vēlētājiem jāvērtē pozīcija opozīcija, jā. Mums vispirms jāizvērtē opozīcija pozīcijā pašā iekšā, jo tur ir tāds spēku sadalījums, kad laikam tikai Kariņkungs ar savu tādu smaidiņu un reizēm, man tā šķiet, ka viņš reizēm pietēlo, ka viņš nesaprot īsti, kas tur notiek, un tad tā nomierina visus tādu, jā. Mēs redzam, kādas cīņas tur iekšēji notiek, un ja iekšēji ir karš, tad arī ģimenē miers nevar būt, jā, ja visa sievu karo, un šobrīd parādās ka koalīcijā šīs pretrunas sāk iegūt jau arī, kā saka, materializētu izpausmu. Kaut vai šis pēdējais balsojums, kas ir noticis Saimā, ko es gan neuzskatu par kaut kādu krīzi vai ko, bet vienkārši parādīja, ka nav šīs vienotības pašā koalīcijā. Tieši šinī brīdī, kad ir ļoti jābūt konsekventiem ekonomikas jautājumu risinājumā, un tā tik atliek tas, ko es jums teicu, cerēt, kad ekonomikas jautājumu risinājumā politiķa domāšana neņems virsroku par valsts vīru domāšanu. Tā vēl viens tā pretruna, kas iezīmēs ne tikai starp pozīciju, opozīciju iekš pozīcijas, bet arī starp valsts varas atzariem pat kaut kādā mērā, jo es ne, kā jūs teiktu, kas tad notika ceturtdien, kad Saima neapstiprināja tiesnesi Sanita Osipova augstākās tiesnesi samatā, jo tur daudz raksturojumi bijis konstitucionālā krīze, augstākās tiesas reputācijas krīze, parlamenta patstāvība versus ideoloģiskā atriebība. Kas tik tur? Nē, nu man šķiet, tas bija brīdis, kad pietrūka Kariņa miera un smaida situācijā, kad nenotika tas, ko daži bija iedomājušies, ka tam ir obligāti jānotiek. Jo jāsaka tā, pasakiet man pēdējo balsojumu, kur nav nobalsots par to, par ko ir lēmusi vienotība un attīstība par. Es šādu lēmumu neatceros. Mēs jau sākām runāt par to, ka Saima ir kļuvusi par savu veidu valdības pielikumu. Ja valdība paceļ īkšķi uz augšu, kā to Saimā agrāk darīja, balsojums Saimā notiek. Šoreiz es gribētu pat apsveikt Saimu, ka Saima parādīs, ka viņa ir patstāvīga institūcija un ka Saimas darbību nediktē valdošā koalīcija, bet Saima sastāv no politiskām partijām. Politiskās partijas ir savās programmās deklarējušas savas nostādnes, un deputāti rīkojās atbilstoši tam. Un ir vēl viens faktors, kad mēs runājam par konstitucionālo krīzi. Es gribētu ieteikt Satversmi lasīt nevis no 83. Panta, bet no 1. 2. Panta. Sāksim no sākuma. Un vara Latvijā pieder Latvijas tautai,
nevis kādai institūcijai, kas ir, jā. Un Latvijas tauta šo var ir deleģējis Saeimai, un Saeima ir izteikusi savu viedokli. Un, ja tas, mēs... šis viedoklis ir, zināmā mērā, kā mēs teikt, politisks, tas arī normāli, viņš, bet Saeima ir politiski. Bet Saeima ir politiskās partijas. Pagaidiet, Saeima nav profesionāli saiets, vai nav profesionāli juristu apkopojums, kurš izsaka viedokli. Saeima ir politisko partiju pārstāv izveidot institūciju, un politiskās partijas izsaka savu viedokli. Un tāpēc nevajadzētu šo dramatizēt šo situāciju, jo atceraties, bija augstāk, bija Satversmes tiešas priekšstādātājs Enziņa kungs, kurš aizgāja akadēmiskā darbībā, nu viņš jau pa vidu paspēja balotēties uz prezidenta amatu, bija Kūtra kungs, kurš aizgāja politikā pēc tam, tāpēc situācija, kas Satversmes tiešas priekšstādātājs momentā nenonāk atkal kādā augstākā institūcijā, tas nav nekas ārkārtējs. Un to tas, ka augstākai tiesai var runāt pretī Saeima, augstākai tiesai jāsaprot. Amatpersonu apstiprināšanā galvārds pēc Satversmes pieder Saeimai. Un, vai kāda būtu tā motivējošā daļa, ko sauc deputāti publiskajās? Katrs izsaka savu viedokli, un vai tas bija pieņemams, nepieņemams kādam. Un otra lieta ir konkurss. Un saprotiet, jebkuras vēlēšanas nenozīmē totalitārismā režīmā, jā, Ķīnā, es domāju, atnāktu, teiktu, tas būs, viņš tik ievēlēts, bet mums, paldies Dievam, tas laiks ir pagājis, un tāpēc šāda diskusija ir ļoti svētīga, manuprāt, pat bija ļoti svētīga, bet ir vēl viens faktors. Osipovas kundze, nu, ļoti aktīva sieviete arī, un varbūt viņas aktivitāte komentējot, ja? Jo lēmums jau ir Satversmes tiesas lēmums, nevis viņas personīgais lēmums, bet viņa uzņemdamā šo personīgo atbildību un dodama visu laiku personīgos skaidrojums, arī daļai izsauc uguni pret sevi, pasakot, ka tādā gadījumā viņa kā tiesnes nebūs objektīva. Es nesaku, ka tā tas ir, bet vienkārši šis apstākļu sakritība kopā. Un man gribētos teikt, ka Stupiša kungam vajadzētu mazliet mierīgāk pieņemt šos lēmumus, izvērtēt un nenākt ar tādiem krasiem paziņojumiem kā konstitucionālā krīze valstī. Skaidrs, ka nu, šis jautājums arī kārtējo reizi lika vērtēt un saprast, kāda tad ir prezidenta loma attiecīgajos jautājumos. Viņš arī ar tādu diezgan skaļu uzreiz apgalvojumu nāca pēc šī gadījuma klejā. Kā jūs teiktu, tā prezidenta balss, cik skaļa tādos būtiskos jautājumos un cik jūtama ir bijusi, nu, teiksim, pēdējā laikā? Nu, dažādi. Mēs varam vērtēt dažādi. Man šķiet, ka prezidenta kungs mums ir parādījis to faktoru, ka viņš ir jurists, kam pamatā vairāk interesē, nu, kā lai saka, savs profesionālais lauciņš. Un tā ir Satversme, jo tur viņam vienmēr ir ko pateikt par Satversmi. Viņš dara to, ko parada Satversme prezidentam. Ja? Bet, redziet, ir jautājums tāds, ka tā kā arī mums juristi saka, ka var skaidrot dažādi, un Satversmes pantus arī var uztvert dažādi. Nu, mana vēlme būtu bijusi, ka prezidentam būtu savs viedoklis kritiskās situācijās, ne par Saeimas balsojumiem, nē. Jo Saeima ir patstāvīga institūcija. Un atcerēsimies to, ka prezidents nestāv virs Saeimas. Saeima ir ievēlējusi prezidentu, ja? Bet ka prezidentam būtu tāda stingrāka nostājuma savus vārdus sakāms, tur, kur sākās plašas tautas diskusijas iekšējās, ja? Par ekonomikas virzību vai par tādām lietām. Tas gan nav viņa pienākums, bet atcerēsimies vienu lietu. Es domāju, ka šeit mēs esam aizmirsuši Vējoņa kunga piemēru, ja? Jo viss tā ka it kā aizgājis prom. Satversme neparedz, ka prezidents var atsaukt premjera kandidātu un teikt, nē, tu tomēr valdību neveidos. Ierakstīts nav, bet aizliegts arī nav. Un tas tika izmantots. Un man šķiet, ka šodienas prezidentam varbūt būtu vairāk pievērsties tam izdarīt ne tikai to, kas ierakstīts Satversmē, bet tomēr, jā, bija tādi vārdi, ko viņš pats teica, es gribu būt tautas pārstāvs, nu visas tautas prezidents. Jā. Jā, prezidents. Tad tomēr aktīvāk izteikt savu viedokli un aktīvāk arī, nu, paust, ka pēc tas tiek izteikts, jo es domāju, ka šobrīd Satversmes grozījumi varbūt ir svarīgi no juridiskā viedokļa, bet es nedomāju, ka tas šobrīd cilvēkiem ir aktuālākais jautājums, kas būtu jārisina. Jo daudz aktuālāks jautājums ir arī par to, kā mēs risinām energo krīzi, ja, jo es nedomāju, ka šie 20 eiro, kas tiek iedoti, viņi tik šausmīgi izskatās sīciņu un maziņu uz to rēķinu fonu, ko saņem cilvēki. Ja. Bet summa uz valsts budžeta parādu. Jā, bet tad jautājums atkal, kur jums ir modelis, cik tas ir efektīgi izmantots. Ja. Man šķiet, ka mums šobrīd pietrūks tā, ka mēs dodam, nerēķinot efektivitāti, ko tas atdos pretī, un vai tas ir labākais mehānisms, kādā veidā mēs to varam izdarīt. Teiksim, paldies par sarunu šorīt. Noteikti daudz vēl jautājumu, paldies. Ko šķietinātu vērtēt, bet paldies arī par šo, nu, kā parasti nedaudz diagnozi, ja, Latvijas politikai. Paldies. Paldies. Rīgas Tradiņu universitātes profesori Ilga Kreitos pie mums šeit.